Sarkandaugavas tilts ir brīnišķīga ilustrācija tam, kā darbojas pašreizējā doma. Atcerēties, es jums stāstu, ka patiesība priecējas, ka pašreizējais sasaukums turpina visus mūsu iesaktus projektus, piemēram, to pašu Sarkandaugavas pārvādu. Bija mazliet smieklīgi, protams, vērot, ka progresīvie Rīgas domas deputāti cenšas no tā taisīt sev PR. Viņi tiešām staigā ap tiltu, filmē video, teica muļķības, kas viņiem pašiem izskaties pēc gudribam, un stāstē, cik viņi veiksmīgi nodarbojas ar pilsētas restartu un pārējo urbanistiku. Bet viņiem ir tālu līdz profesionāļiem no jaunas vienotības. Tirsis un kompānija paši nebraukāja apkārt tiltam. Lai palielītos ar saviem, negluži eksistējušiem panākumiem, tā vieta viņa noalgoja citus profesionāļus – aģentūra Medio tilts un sabiedrisku attiecību speciālistu Filipu Rajevski. Viņa noorganizē sarkanas lentītes griešanas ceremoniju jaunas vienotības Tirsim par projektu, ar kuru jaunai vienotība un Tirsim bija ļoti maz sakara. Tas viss pilstas budžetam izmaksā 12 000 eiro. Nopietni, 12 000. Par šo naudu varēja īstenību uzbūvēt nelielu bērnu rotļu laukumu, kaut kur turpat, Sarkandaugavā. Preses relīze, kuras apjoms ir tieši viena A4 lapa, no vienas puses, 762 eiro. Dargie rakstošie žurnālisti, cik bieži jums maksā 762 eiro par vienu lapu ar nepārāk sarežģītu tekstu? 1996 eiro par 1,5 minūtes garo video Twitter formātam. Cik LTV1 vai TV3 maksa par 1,5 minūtes garo sižetu? 3,500 par pasākumu organizēšanu. Tas ir par sarkanas lentītes uzlikšanu un šķēres apnēšanu. 423 eiro par ielīgumu izsūtīšanu. Tas ir par vienu e-pasta nosūtīšanu uz vairākam adresam. Un tā Filipam Rajevskim nonāca 12 000 eiro. Šo summu viņš saņema no satiksmes departamenta, kura parauga tieši jauna vienotība un personīgi Tirsis. Kāpēc es par to visu stāstu tik detalizēti? Jūs iespējams esat pamanījuši, progresīvi un jauna vienotība paspēja sakauties savā starpā Rīgas doma. Progresīvi uzskata, ka jauna vienotība slēp vai organizē korupcijas schēmas, ielu remontus, kuru dēļ pilsēta zaudējusi aptuveni 7 miljonus eiro. Liels skandals rezultāta pat mērs Staķis ir atkāpies. Latvijas mēdī aicināja dažādus ekspertus, un tā starpā arī Rajevski izteikties par šo tēmu. Un viņš uzreiz pateica, kurš pie visi ir vainīgs. Jūs neticēsiet. Protams, es. Atkal. Progresīvie pārmet jaunai vienotībai, ka viņa nozaga 7 miljonus un pie vainas ir Ušakovs. Un, kas saka Rajevskis, būs vajadzīgi vēl vismaz 2 gadi, lai tiktu galā ar šo mantojumu. Rajevska loģika ir skaidra. Kā var nepatikt saņemt 12 000 eiro par katru sarkanu lentīti, svinīgi atklājot projektus, ko uzsaka iepriekšējai domai. Viņš būs gatavs cīnīties ar jebkuru mantojumu ne tikai 2, bet 22 gadus. Galvenais nosacījums pašreizējai domai – maksēt laicīgi un varat darīt, ko vien vēlēties. Tagad atgriezīsimies pie pašreizējai domai sasaukumam pirmsākumiem, no kurienes mēs ieguvam tā saukto pārmaiņu kolīci. 2018. Gada izcilas Verenīgs skandāls – transporta iepirkumi Rīgas satiksmē. Pēc 4,5 gadiem lieta vienkārši tika slēgta, papildu pārbaudes parādīja, ka nekāda cenu sadardzinājuma nebija. Tieši tagad pilstai saskaņā ar tiem pašiem līgumiem notiek tramvaju un trolejbusu piegadi. Tagad viss ir kārtība. Bet pirms 4 gadiem, izmantojot to, ka politisku fonu, es tiku atstādināts no mēra amata. Tā tika atlaista doma. Pēc tam tika grozīts likums, šo konkrētu jaunu domu sasaukumu ievēlē uz 5, nevis 4 gadiem. Visu laiku tādi tā sauktie eksperti, kā Filips Rajevskis un viņam līdzīgiem, bļāva par to, cik saskaņa un es personīgi esam slikti, un cik lieliskas pārmaiņas notiks tūlīt pilsētam. Un tādu cilvēku, ka Rajevskis bija un joprojām ir samera daudz. Galvenais – kliekt un lamāt vajag skaļi. Savukārt apmaksu no pilstas vai valsts budžetiem vajag saņemt klusiņam. Un stas par Sarkandaugavas tiltu ir vienkārši hrestomatisks piemērs, kā no grāmatas demokrātē Latvijas stīla. Pašreizējā domes vadība maksā pa 12 000 eiro visādiem Rajevskiem par preses relīzim, par video Twitterim, par sarkanam lentītim, un viņa drosmīgi kritizē visus esošas varas un jaunas vienotības politiskas oponentus medijos. Kas īsti notiek un ir noticis Rīgas domes pārmaiņu laikam, ko progresīva un jauna vienotība visiem tik dedzīgi solē? Starp citu, pēc tādu cilvēku, kā Rajevskis teikta, šīs ārkārtīgi pozitīvas pārmaiņas Rīga ir iestājušas, ja kāds nav pamanījis. Lūk, neliels saraks ar labākajiem sasniegumiem tautsaimniecības jomam. Ministrs Juris Pūcim,
kurš man atstādināja no amatam un pēc tam atlaida Rīgas domu. Viņš savu amatu zaudē, jo nozaga Rīgas satiksmi autostāvvietas saurlaide. Pilsētas mērs Mārtiņš Taķis atkāpas no amata, jo pārkāpjot visus noteikumus un arī tā skaita loģiku, visu laiku pats sev parakstē komandējumus, to starpa braucēm uz hokeja finālu. Izradies, ka viņš nebija vienīgais ceļotājs. Izglītības komitejas priekšsēdētājs, piemēram, Laima Geikenam. 3 gadus pēc kārtas slida uz Berlīnu, Cīrihi un Londonu uz konferencēm par nakts dzīvi. Nopietni, konferences par nakts dzīvi un tikai par 5250 eiro. Un šādu ceļojumu un deputātu ir vesels saraksts. Es nezinu, kados komandējumus ir braucis sociālu lietu komitejas vadītājs Viestars Kleinbergs, bet Rīgas doma regulāri piešķir līdzekļus kādai nevalstiskai organizācijai, kur Kleinbergs nemazāk regulāri saņem algu, papildu savai algai Rīgas domam. Progresīva pieeja nav ko teikt. Un pašreizē restarta Ķirsits ir vicemērs Ķirsis, kurš jau vairākus gadus pēc kārtas kliedz par bedrim asfalta un par to, ka tilti brūk, un tagad viņam tiek pārmesta saistība ar liela mēroga korupciju tieši asfalta jautājumos. Tas viss izklausās ļoti karmiski, taču tas noteikti nav Pilsētas restarts. Tie ir šķībie stabiņi, nenopļautas pļāvas ar ērcem un spaņu kauns, nevis domem. Vienīgais godīgais ceļš tagad ir pašreizējas domes atlaišana un ārkārtotas vēlēšanas. Šis sasaukums nav spējīgs strādāt rīdzinieku labam.